Man šķiet, ka jādomā jau vispār, kādai valstī tērēt naudu sportā. Un tas primārais uzdevums, vismaz kā man šķiet, un kā tam vajadzētu būt, ir tautas veselība, mūsu līdzcilvēku veselība. Veselā miesā, vesels gars, ja cilvēki nodarbosies vairāk ar sportu un sāks to darīt bērnībā, tādējādi pierodot to darīt arī vēlāk, tad teorētiski vajadzētu mazāk būt izdevumiem veselības nozarē un jau pamatā būtu jādzīvo labāk, veselīgāk. Tāpēc atbalstu pilnībā to, ka nauda tiek novirzīta bērnu sportā, nu, pa prioritāriem sportiem. Es domāju, ka skaidrs, ka elites sports, profesionālais sports arī ir nepieciešams, lai jauniešiem būtu, ko tiektos, lai būtu elki, lai viņi redzētu to, kur viņi varētu nokļūt. Un es domāju, ar lielāko daļu bērnu parunājot, sākot no kaut 14 gadu vecuma, kad bērnam mainās tās vērtības, kad vecāki, kā līdz tam vienīgie pareizās domas autori, kaut kur paiet nedaudz sāņus nostāk un parādās kaut jauna elki dzīvē, tad nu, ļoti daudziem ir tieši šie sportisti, ir kā elki, kuriem viņi vēlas līdzināties. Tas tomēr arī iemāca kaut kādas lietas kā mērķtiecība, kā iešam pēc saviem mērķiem, un tās ir ļoti vajadzīgas. Bet nu, te, droši vien, ka par tiem elites sportiem runājot ir jādomā un jāskatās, kurš tad ir tas, kurš reāli pavelk tad jaunatni līdz, kurš motivē, iedrošina jaunatni un kurš ir tas sporta veids, kuram tomēr nu, ļoti, ļoti šauri tā auditorija. Ir mīts, ka vidējais sporta patērētājs ir vecumā no 20 līdz 30-40 gadiem, bet tas ir ļoti izteikts mīts. Ja mēs skatāmies realitāti, mēs skatāmies TV reitingus, mēs skatāmies pētījumus, kas ir milzīgi starptautiski pētījumi veikti, tad vidējais sporta patērētājs ir 45 plus atsevišķiem sporta veidiem, tuvāk 60 gadiem atsevišķiem veidiem 60 pat plus gadi. Un, ja mēs redzam, ar ko sports principā šobrīd jau saskarās un kas ir tie nākotnes izaicinājumi, tad tas ir kā pievilkt jaunāku autori. Un te mēs atgriežamies tā valsts pamatu uzdevumu tērēt naudu, lai mums ir veselā miesā, vesels gars, lai jaunieši nodarbotos ar sportu jau sākot no agrīna vecuma. Un, ja mēs, kā jau teicu, turpināsim domāt, kā mēs to darījām pirms 20 gadiem, tad mēs diez vai sasniegsim tos rezultātus. Un, ja mēs pasimies arī, kā šī sporta vidēja autori ir novecojis, tad 20 gadu laikā tie ir nedaudz virs 10 gadiem praktiski visām līgām. Un, mēs redzam tās pasaules līgas, kas iet pa priekš citiem, Nacionālā basketbola asociācija, UFC, jaukta cīņu mākslas organizācija, kā divi, laikam, tādas spožākie piemēri, kur ļoti aktīvi cīnās par šo auditorijas daļu, kas ir jaunāk par 45 gadiem. Nu, protams, ka tam ir savu veidi. Mums jārunā ar jauniešiem arī tādā veidā, kā viņi to ir pieraduši. Tādā attiecīgi, vai tie ir saucamie īsie dažādi video, vai tās ir dažādas komunikācijas formas sociālos tīklos, bet respektīvi, mums ir jādomā jau šodien, kā iesaistīt to cilvēku citādāk pēc 10-20 gadiem, tur būs diezgan bēdīga šī situācija. Sporta autori gluži klasiskā, sporta autori gluži vienkārši izmirs. Un te man gribas vilkt paralēles arī ar šīm 95 federācijām. Nu, mēs nevaram skatīties tā, ka mums ir pamat vajadzības aizbraukt teiksim, konkrētās federācijas nacionālajai izlasējušu čempionātu vai noorganizēt nacionālo čempionātu iekšēnē klubiem. Un tad mums tas ir jādara, jo mēs tā vienmēr esam darījuši, un tas mums joprojām ir, nu kā mēs tagad pēc 30 gadiem neorganizēsim nacionālo čempionātu vai nesūtīsim izlases uz kādu turnīru, bet nu, tad mēs atgriežamies, ja valsts tam tērē naudu, ja tas tā ir privātā nauda un tā ir finansiāli, ja ekonomiski pamatot nauda, tad viss strādā, ekonomiski strādā, bet ja tas tiek uzturēts no valsts naudas, nu tad mums ir jāatgriežas pie tā, kāda ir pamata uzstādījuma šīs naudas piešķiršanai, un tas tomēr ir. Lai vairot sabiedrībā veselību, lai pēc tam mums būtu mazāk rēķini veselības ministrijas galda. Nu, nu, mēs nevaram turpināt mūžīgi atbalstīt ar mazām summām milzīgu skaitu federāciju, kas realitātē nu, nepilda šos uzdevumus, kas un ar katru gadu tas paliks arvien sarežģītāk un sarežģītāk, nemot vērā vispār sporta izaicinājums tam, kā sports ir transformējies. Kādreiz sports bija sports atsevišķi pats par sevi pastāvo. Šobrīd tā ir izklaides sastāvdaļa. Sports ir ļoti plats sojas spēris pēdējos 20 gadus, lai par tādu kļūtu. Tas principā, nu, nesen Jordan filmu visi skatījās, un viņš bija tas, kurš basketbolu, teiksim, ievedenī rokzvaigžņu dzīvē, jeb šajās dzeltenajās lapās, kā mums šeit to patīk saukt, un tā arī sports pamazām transformējies, ka tā ir izklaide. Ja cilvēki ir gatavi maksāt par izklaidi, tad skatītāji ir. Ja cilvēki nav gatavi maksāt, tad skatītāji nav. Un te, tas viss ir tādā vilcieniņā ar vagoniņiem, un ja kaut kas iztrūks, nu, tad beigās mēs nesasniedzam to galu mērķi. Ja mēs, teiksim, pasakam, 95 tiešām ir par daudz, kuriem tad būtu jābūt tajā skaitā, kur tās valsts naudiņas tiek?
Es teiktu, ka ir jāuzliek kvalifikācijas normatīvu, bet tiem kvalifikācijas normatīviem ir jābūt izstrādātiem atkal, nevis domājot 20 gadus atpakaļ, bet ir jāsaprot, un šīm federācijām ir jāuzdod jautājums, kā jūs mums palīdzēsiet īstenot tas mūsu mērķis. Attiecīgi, mēs, federācija X, pasakam, mēs izveidosim stratēģiju, kā mēs uzrunājam jauniešu sociālos tīklos, mēs esam veikuši pētījumu, mūsu autori šobrīd ir tāda un tāda, mēs redzam, ka mēs esam iedvesmojuši tik un tik procentus nodarboties ar sportu, tas ir vairāk kā tai un tai un tai federācijai, mēs tik un tik gadu stratēģijā gribam palielināt šo skaitu līdz tur N procentiem. Nu, šis katrs gadījums ir atsevišķis, bet es domāju, ka tam ir jāpieiet tieši no tādas profesionālas biznesa vides skatu punkta. Nevar, mēs nedzīvojam ar Padomju Savienībā, kur iedod naudu, lai to apgūtu. Nu, ir tomēr jābūt arī kaut kādam pamatojumam, ir kaut kas vairāk ir jādara. Nu, sports tikai tāpēc, lai sports notiktu, nav nevienam. Nu, šis laiks man šķiet lieliski pierāda. Nu, sports nav vajadzīgs tikai tāpēc, lai tas notiktu. Sports ir vajadzīgs tur, kur cilvēkiem par to ir interese. Nu, un tad attiecīgi arī parādīt, kā šo interesi ģenerēs, kā uzrunās jaunās paudzes, kā uzrunās ne tikai jaunās paudzes, vispār kā arī vecākiem ļoti svarīgi interesēties par sportu, lai viņi sūtītu savus atvases trenēties, lai viņi paši turpinātu nodarboties ar sportu varbūt un par to runāt. Nu, tā kā es prasītu drīzāk tādu stratēģisku plānu, kas varētu beigās, teiksim, sākotnēji būt vīzija, vēlāk stratēģija un beigās jau pāriet darbu uzdevumos, kurus noslēdzot līgumu, piemēram, ar ministriju vai teiksim, federāciju padomu, kas šo naudu iedala, tad, nu, attiecīgi, mēs pēc tam arī varam kaut kādos kumulatīvos rādītājos redzēt, ka, teiksim, pa trīs gadiem tas ir sasniegts, tas varbūt nav sasniegts, bet, nu, kopumā rezultāts apmierināts, pagarinām līgumu un ja kāda jauna federācija grib tur iekļūt, tad tāds pats ceļš. Tām federācijām, kuras ir maziņas, kur varbūt tie sporta veidi nav tik plaši, kas iesaista tos pašus jauniešus, tad tām būtu vairāk jādomā tīri uz pašfinansēšanos, uz privātā sektora piesaistīšanu. Jā un nē, man nāk prātā, manuprāt, tādā sporta mārketingā pirmie ģēni, ja tā varam teikt, Latvijā bija Sērģis un Rasmans. Principā, tas, kā viņi iegāja sportā, kā viņi spēja sev pasniegt tiem laikiem, kuram mājās, man mājās bija plakāts, Sērģi un Rasmiņi, tev arī bija mājās plakāts. Un tieši tā, viņi spēja ap sevi radīt milzīgu haipu, un tur atkal līdz nāca arī, protams, tas, ko es teicu, tā otra puse, kad ir iespēja arī piesaistīt privāto sektoru atbalstu. Bet, nu, nevien, tā jau arī nav, tā ir viena komanda. Mēs nerunājam par milzīgu federāciju, mēs nerunājam par 300, 500 tūkstoši vai vēl vairāk bērniem, kas ir apakšā. Mēs runājam par diviem braucējiem, kuri spēja izveidot no sevis milzīgu zīmolu un spēja savākt, cik cilvēks trasē, kad notika Latvijā posms. Un viņam arī bija jāscenšās ar hokeju, viņam arī bija jāscenšās ar futbolu, ar basketbolu, un viņi spēja ļoti veiksmīgi to izdarīt. Tā ka, nu, tās varbūt vairāk tādas, nu, atrodas. Tas nozīmē to, ka tas pierādījums, ka arī tādas nepopulāras federācijas, ja grib, tad teorētiski arī pat varētu arī izdzīvot šādos apstākļos, kādas tu varbūt piedāvā. Nu, vienkārši vajag mainīt domāšanu. Vajag saprast, ka sports ir izklaides sastāvdaļa. Un, tas vairs nav klasisks sports, kur tu atver telefonu grāmatu, basketbola treniņu. Tik. Kaut kā tev ir jāpasniedz sev. Nu, arī treneri šobrīd jaunie. Nu, tā, man ļoti daudz ir... Labi pazīstam un ir sociālajos tīklos, es redzu, kā viņi reklamē savas grupas, kā viņi cenšas piesaistīt audzēkņus. Nu, tas jau ir dabisks process, nu, tas notiek. Nu, ja trenerim jācīnās jau jaunajā šajā vidē sociālajos tīklos par bērnu piesaistīšanu, nu, tad kāpēc federācijai to vajadzētu ignorēt, stāvēt tam pāri un par to nedomāt?